Re! Viss ēters ir te! Kapjot COVID-19 saslimstības rādītājiem, valdība šodien nolēma saīsināt mājas karantīnas laiku pret COVID-19 vakcinētām vai pārslimojušām kontaktpersonām, kuras ir tā saukto kritisko nozaru darbinieki. Vakcinētie un pārslimojušie no karantīnas varēs izvairīties arī pilnībā, veicot testus un valkājot FFP2 respirātorus darba vietā. Tas tiek darīts, jo strauji pieaugot dažādu nozaru darbinieku darba nespējai, var tikt kavēta sabiedrībai nozīmīgu funkciju izpilde. Turklāt no 25. janvāra publiskās vietās vairs nedrīkstēs valkāt auduma maskas. Būs derīgas tikai medicīniskās maskas vai FFP2 respiratori. Plašāk Iļas Kozina sižetā. Lai sabiedrība vienā brīdī neapstātos un turpinātu funkcionēt, valdība nolēma saīsināt karantīnas periodu vakcinētām un pārslimojušajām kontaktpersonām no 14 līdz 10 dienām. Tas attiecas tikai uz kritisko nozaru darbiniekiem, piemēram, policistiem, mediķiem, enerģētikas nozares darbiniekiem un tam līdzīgi. Turklāt no karantīnas varēs izvairīties arī pilnībā pirmajā dienā pēc kontakta veicot profesionālu PCR vai antigēna testu. Ja rezultāts būs negatīvs, no otrās dienas jau varēs strādāt, bet 10 dienas darbā būs jāvalkā FFP2 respirators. Mēs redzam, ka jau šobrīd mediķu vidū prombūtnes, kas ar Covid ir saistītas, ir pieaugušas un līdzīgi procesi vērojam arī citur. Tāpēc ļoti svarīgi, lai nozars sagatavotos darbībai šādos apgrūtinātos apstākļos. Atkārtots tests šādām kontaktpersonām būs jāveic 3. vai 4. dienā pēc kontaktā ar inficēto. Turklāt nedrīkstēs lietot sabiedrisko transportu. Attiecībās transporta darba devējiem šādā situācijā būtu jānodrošina transports no darba uz mājām un atpakaļ. Ja, respektīvi, mēs runājam par situācijām, kura patiešām kāds ir kritisks darbinieks, kuram ir nepieciešams pildīt savus darba pienākumus. Kā līdz šim paliek iespēja iet uz darbu pēc kontaktu uzreiz, bet tad darba devējiem darbiniekiem katru dienu nedēļas garumā pirms darba uzsākšanas ir jānodrošina testēšana. Savukārt, ja cilvēks ir inficēts, tad jaunais regulējums paredz iespēju izolāciju pārtraukt 7. Dienā pēc inficēšanās apstiprināšanas, ja pēdējo 24 stundu laikā nav bijušas tādas akūtas slimības pazīmes kā drudzis, sāpes, klepus. Atskaitot pašizolācijas un mājas karantīnas termiņu saīsināšanu, valdība nolēma, ka no 25. Janvāra publiskās telpās vairs nedrīkstēs valkāt sejas aizsegus jeb auduma maskas. Jebkurā gadījumā visiem cilvēkiem, kas atrodas sabiedriskajā transportā, vairs to atcerēties, ka nevar zināt, kurš ir inficēts dotajā brīdī, tāpēc, ka simptomi var parādīties vēlāk. Stingra masku vai šo FFP2 respiratoru lietošanā palīdz samazināt vīrusa daudzumu apkārtējā vidi un samazināt riskus citiem cilvēkiem. Uz ārkārtējās situācijas laiku tiek mazināts mājas karantīnas un izolācijas laiks arī pirmsskolas izglītības iestāžu audzēkņiem, kā arī tiek paredzēta iespēja bērniem atgriezties izglītības iestādē bez testa veikšanas vai ārsta izziņas. Ilja Kozins, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.